Vairāk nekā pirms mēneša Līvānu novadā notika atklātā fizikas olimpiāde, kurā piedalījās 21 jaunais fiziķis no visa bijušā Preiļu rajona. Olimpiādē, kura jau vairākus gadus top pateicoties Rudzētu vidusskolas direktoram Vladislavam Spriņģim, iekļauti sarežģīti uzdevumi, kurus izdomājis pats olimpiādes rīkotājs un kuri nav atrodami mācību grāmatās. Tādēļ skolēniem dalība pasākumā bija vēl nozīmīgāka. Jūnija sākumā Latgales mākslas un amatniecības centrā pulcējās olimpiādes uzvarētāji. Pirmo vietu un 100 latu naudas balvu ieguva divas dalībnieces – Laura Bobule no Rudzētu vidusskolas un Krista Šķēpa no Preiļu pirmās pamatskolas. Visgrūtākie laikam likās risināmie uzdevumi, tāpēc kā sagatavo pats Vladislavs Spriņģis tos uzdevumus, un tādi nebija risināti, un arī ne klasē, un skolētāji arī nezin, kādi tie uzdevumi būs. Krista Šķēpa stāsta, ka gatavošanās olimpiādai noritēja pildot dažādus uzdevumus un veicot eksperimentus. Interese par fiziku meitenē radās pateicoties skolotājai. Šogad mēs pirmo gadu skolā mācāmies fiziku, un tad arī vairāk radās tā fizika, bet skolotāji interesē ar dažādām pēcstundu nodarbībām. Tad, kad arī aizbraucām uz pirmo olimpiādu, tur arī bija labi panākumi, un tad arvien vairāk, un tā arī radās. Otro vietu izcīnīja Margita Rudzēte no Rudzētu vidusskolas, bet trešo vietu dala Mairis Iesalnieks no Līvānu pirmās vidusskolas un Glunta Pastere no Riebiņu vidusskolas. Uzvarētāji ieguva nevien naudas balvas, bet arī dāvanas no apgāda Lielvārds, kas sarūpēja skolēniem dažādas mērierīces. Savukārt olimpiādas rīkotāja Rudzētu vidusskola pasniedza spēcbalvu Preiļu pirmās pamatskolas skolniecei Ellei Bogdānovai. Rudzētu vidusskolas direktors Vladislavs Spriņģis atzina, ka skolēnu zināšanas viņu patīkami pārsteidz. Tas liecina, ka interese par eksaktajām zinībām nav zudusi, bet jaunie fiziķi ir talentīgi arī citās jomās. Olimpiādas pirmās vietas ieguvēja Krista Šķēpa apbalvošanas pasākumā klātesošos priecēja ar muzikālu priekšnesumu. Sandra Paigļkalne, Vladimirs Boltons, Vidusdaugavas televīzija.